Un es esmu sveiks manā kanālā pie Kaspara. Šoreiz nav mums copīte, šoreiz jau mēs esam ziemā. Ir ārā jau pavēss. Pieskarsimies tādai tēmai kā superīgs atradums. Radiotehnika S70 aktīvās tumbas. Priekš tā laika, kas bija 1990. Gads jāatzīs, ka šeit inženieri pastrādājuši. Ir uztaisījuši foršu dizainu ar smuku augšējo indikācijas plati, ar skaņu regulatoriem. Viss ir ļoti labi aplīmēts ar plēvi. Aizmugurē mums ir novietots iebūvētais pastiprinātājs, kurš izskatās apmēram lūk šādi. Šīs ir arī dekora elements, tāpēc, ka visa šī plate kalpo kā dzesēšanas sistēma arī, lai pastiprinātājs nepārkarstu. Nu, kaut kā tā, pamēģināšu paņemt drusiņu tuvāk, lai redzat uzrakstus, kam interesanti. Un tehniskā daļa mums ir 70 vati. 70 vati ir pasportā norādītā, nu, mūzikas reālā jau 35 vati, 4 ohmi. Šitā te, un kādreiz viss tas pasākums mums maksāja 185 rubļi, cik man zināms, tā ir mēneša alga. Tā kā varbūt, nu, ne tu, kurš katrs varēja sev tādu prieku atkļauties. Un jā, ne kurš katrs, tas gan. Tumbas, pa tumbām, tumbas ir aktīvās. Kā jau teicu, slēdzam vienkārši klāt pastiprinātāju. Vai atvainojos, slēdzam klāt telefonu vai kompjūteru un klausamies bez pastiprinātāja, bet varam viņus lietot arī kā pasīvās tumbas, tad mēs vienkārši slēdzam šeit klāt un viņas skanēs arī ar kādu no ārējiem pastiprinātājiem. Kaut kā tā. Mēģināsim visu šito te sariktēt un palaist. Palaist dziesmā, kā saka, lai jūs visu redzat, kā tas izskatās, un kaut kā tā, vairs arī nav ko piebilst pagaidām. Tā izskatās aizmuguri šīm tumbām. Tā izskatās aizmuguri šīm abām skaistām tumbām. Šeit mēs spraužam tīkla vadus 220, mums ir jo oriģinālajie vadi šīm tumbām. Un otrā tumbā mēs arī spraužam tīkla vadu iekšā. Tieši tādu pašu garu vadu. Šādi. Būs. Lai mēs neaizņemtu rozeti ar diviem spraudiem, tad vienu spraudu mēs slēdzam klāt šeit. Šai pašai tumbai, kas kalpos mums vienkārši kā komunikācija un nodos elektrību šo tumbu. Tātad mēs spraužam iekšā tikai vienu štekeri. Spraužam iekšā elektrībā vienu štekeri un mums viss noteikās. Tālāk mums ir 5 dinu vats. 5 dinu vats mums izskatās šādi. Mēs viņu ņemam no kanāla kreisā uz kanālu labo. Šitā te. Šeit, ja jūs redzat, mēs spraudīsim iekšā, lai jūs saprastu mūsu augstu vadu, no kā mēs padosim signālu jau no telefona uz šiem iebūvētajiem pastiprinātājiem. Taisam. Tātad, tumbas aktīvās. S70. Priekš 90. Gada tas ir kaut kas vienkārši wow, ka tev nevajag pastiprinātāji, ka tu ņem parasto 3,5 mm jaku un spied iekšā telefonā, spraud iekšā telefonā. Tas bija wow vienkārši.
Tagad esam pieraduši, kad esam Bluetooth vispārējais, bet tad nebija. Tad mums bija akustika pastiprinātājs un mums to visu vajadzēja saslēgt ar veselu vadu mučkulu. Tagad viss ir pamainījies, bet šīs stundas viņas ir cienīgas. Paldies, ka noskatījies! Ja patīk, spied laiku, būs cita tehnika, līdz citiem maniem video!